Pirms brīža jau informējām, ka sākot no šodienas apmeklētājiem tiek slēgtas Nacionālās bibliotēkas parādes durvis. Tur sāks gatavošanās Latvijas prezidentūrai Eiropas Savienības padomē. Savukārt iekšlietu ministrija šodien informēs par to, kādi drošības pasākumi ir gaidām nākamā gada pirmajos sešos mēnešos. Jau vairākkārt izskanējis, ka Eiropas Savienības prezidentūra nozīmē nevien jaunu atbildību un pienākumus, bet arī paaugstinātus drošības riskus. Nākamajā pusgadā Latvijā regulāri uzturēsies daudzas augstas amatpersonas no dažādām valstīm, tāpēc kārtības sargājošajām struktūrām pastiprināt būs jārūpējis gan par iekšējo, gan ārējo drošību. Paredzams, ka Eiropas prezidentūras mēnešos ik pa laikam tiks noteikti dažādi satiksmes ierobežojumi. Pārsvarā ieskars Pārdaugavu, tostarp jau minētos Nacionālos bibliotēkas apkaimi. Iekšlietu ministrija sola savlaicīgi par tiem informēt, lai rīdzinieku un galvaspilsētas viesu ikdienas ritms netiktu būtiski traucēts.